Labvakar, dārgie skatītāji! Esam Zagrebā. Jā, zinu, protams, reālā dzīvē vairs Zagreba nav. KHL sezonas 5. Mačs. Mūsu sastāvs bez izmaiņām pēc uzvaras. Pagaidām atgādināšu uzvaras dalīts uz pusēm. 3-7 pirmajā mačā, 4-0 otrajā, 3-4 trešajā un iepriekšējā vēl viena pārliecinoša uzvara, šoreiz pret Maskavas CSKA. Mūsu sastāvā bez izmaiņām, savukārt reālā dzīvē. Rīgas Dinamo atlaiduši pirmo šīs sezonas leģionāru, nu arī līdz ar to pirmo hokejistu. Atlaist Čads Fērčēlds un daļēji saprot šo lēmumu, jo viņi pieteica pēdējā brīdī, viņš jau no paša sākuma likās diezgan fiziski negatavs un, protams, viņu negribētos vainot pie Rīgas pāris pēdējām nesevišķi veiksmīgajām spēlēm. Un šeit, diemžēl, Radeks Smoļņāks pārspēja Maksimu Treķeku. Nu, nospēlējām aizsardzībā diezgan slikti, nepalīdzēja Zanetī. Nevarētu teikt, ka Fērčēlds bija pats sliktākais, bet viņš noteikti, nu, Rīga teorētiski parasti ņem leģionārus ar mērķi, ka tie būs līderi. Fērčēlds noteikti nebija ne līderis kaut kādā spēka spēlē, ne līderis aizsardzībā, ne arī līderis kaut kādā citā veidā. Nu, Mārtiņš Dzierkāls ātri samazina rezultātu starpību un, kā izrādās, Zagrebas Medveščaks nopircis bijušo Rīgas vārds ar Kristoferu Holtu, un, kas, protams, reālā dzīvē Holts jau karjeru ir noslēdzis un Medveščakā nav spēlējis, taču tāpēc jau es ielieku bijušos rītinieku starp tā saucamajiem brīvajiem aģentiem, lai ir interesantāk, lai viņi pēkšņi parādās varbūt kādā no pretnieku klubiem. Sārinēns un šeit neveiksmīgi nospēlēja Huvis Balinskis. Nu, un ja es vēl no vienas puses saprotu, kāpēc atlaida, tad varbūt šis nebija īstais brīdis, ņemot vairāk no aizsargiem, turklāt no līdera aizsargiem, tas pats Balinskis, tas pats Zīle ir traumēta, varbūt tas nav īstais brīdis, kad atlaist Fērčēlu, bet nu, ja tāds lēmums ir bijis, tad pieļauj, kad paņems vietā kādu citu vai latviešu vai ārzemju aizsargu un mēģinās kaut ko veidot. Nu, diemžēl jau īsā laikā esam iedzinējos, atkārtojumā Mārtiņa Dzierkala vārdu gums, kā redzam, Dzierkalam trīs vārti, reālā dzīvē tieši pretēji, trīs piespēles, bet liederības koeficients pavisam neliederīgs, mīnus 3 Džiliāti aizmugure, redzam atkārtojumā pirmo vārtu gumu šajā spēlē, nu, otrajā mazliet neveiksmīgi nospēlēja Uvis Balīns, kas traucoties palīgā Maksimam Treķekam ieraidīja arī pasaules vārtos. Jāsaka gan, kad es domāju, ka ja Balinskis nebūtu pirmais to izdarījis, visticamāk pirmais to būtu izdarījis tik un tā pretnieku uzbrucējis. Nu šeit Kristofera Holta stats tik 3 spēles, 1 uzvara, 1,6 rīpas vidē ielaist spēlē, kas ir itin solīts rādītājs. Ne tikai datoru spēlē, bet reālā dzīvē bēziņš mēģina savā pirmais rīpa neizdodās piespiež Holts. Nu redzam Zagrebas sastāvu. Esam iedzinējos 1-2, bet laika ir gana atspēlēties. Ļoti cerams, protams, izdosies izcīnīt pirmo reizi šajā sezonā. Divas uzvaras pēc kārtas un neturpināsies šis te pāru princips, kad uzvar zaudējums. Metiens garām vārtiem Paulo izpildījumā, Gizbergs, nu, Perkovičs, Paulovs pārtur, tālu piespēl Baķņam, Baķņas metiens pāri vārtiem. Skocels mēģina atbruņot pretnieku, neizdodās un tagad jau Perkovičs. Perkovičs traucējam un šeit Zannoski varēja palielināt savas komandas pārsvaru. Majone, Dārziņš šajā mačā īpaši manāms vēl nav bijis un labs uzbrukums, diemžēl, bez rezultāta. Smoleņāks bloķē Majone, Zanetī neizdodas un Morisons aizmugura nav. Atkal arī pa Majone, pagaida partnerus Zanetī neprecīzi, bet Boldečs paliek aizmugurē. Nu, lūk, Rīgas sastāvs. Iemetienā Matijas Smitinens. Pārspēj viņš savu pretnieku iemetienā. Sotnieks raida rip un pārmetiens. Mazliet vēl pāris solīši bija jāveic un tad viss būtu kārtībā, bet tagad sanāk aizmuguri. Vēlreiz Smitinens arī šoreiz uzvar iemetienu. Dzierkals piespēl pa diagonālīti Klārkam. Dzierkals metiens garām vārtiem. Pats steidz pakaļ ripai. Neizdodās. Sotnieks neaptur Hedbergu un jau sakari Sārinens Klārks. Pa diagonāli Dzierkalam vienu vārdu šodien jau ir, pagaidām komandas vienīgiem metiens bloķēts. Aizvārtēgam
Neizdodas tomēr atgūt ripu Brulē. Un Sārnens aizmugurē. Redzam atkārtojumā vienu no pretinieku metieniem, bet Treķeks spēlē precīzi. Linus Svidels, Andris Džeriņš. Piespēlē atpakaļ Džeriņam no Frenka Rāzgala. Džeriņš atspēlē Balinskim. Balinskim noteikti gribās kaut ko veiksmīgu izdarīt, ņemot vērā, ka viņš ir daļēji vainīgs pie tā, kā esam iedzinējot. Frenks Rāzgals, metiens. Vēl viens metiens, diemžēl pirmais bloķēts, otrais atvairīts. Vēl viens metiens, nu šoreiz Kristofers Kolts vietā. Šoreiz Vidals, joprojām es aizmirsu nomainīt Vidalam numuru par 55. Un Bjorkstrands atbruņo tieši Vidalu. Zamnētī, ko Parmajoni izcīna. Atpakaļ ripu Miķels Redlīgs. Miķelis neizdodas pārspēt, bet spēlēsim vairākumā. 10 minūtes Blake'am par lē. Grūdens mugurā. Nu, lūk, skatāmies atkārtojumā. Nu, īsti... Bet par grūdienu mugurā to nesaukt vairāk par rupķību. Bet, nu, jebkurā gadījumā tās ir 2 minūtes. Vidals izcīna iemetienu. Majonē un 2-2. Piespēl Dzierkalam, piespēl arī Linusam Vidalam. Ilgu laiku nevajadzēja, lai izmantotu skaitlisko vairākumu, un rezultāts neizšķirts ar Kalovs. Redrība pār visām zonām mūsējie, diemžēl pārmetiens. Un rīt jau pirmās trešdienas pēdējā minūte. Zaudējiem tiem Džeriņš. Reķeks iziet no vārtiem, nu, Bērziņam ir iespēja vēl uzmest pēdējās sekundes trešdaļā, iziet tuvāk, nu, laiks diemžēl beidzis. Redzam, 9-6 pārsvars metienos, 13-5 pārsvars spēkpaņēmienus un pārmaiņas pēc uzvaram iemetienus 11-4 un pat esam izmantojuši savu vienīgo vairākumu iespēju pretiniekiem, tāda nav bijusi un likumsakarīgāk, iespējams būtu, ja Rīga būtu priekšā, bet jāsaka, retie Zagrebas momenti ir bijuši visi bīstam. Mums tomēr ir pietiekami daudz bijis arī tādu pusmomentiņu, nevis tā saucamo 99 vai 100% iespēju. Majone. Majone Vidalam un šeit Kriss Holds glābi. Smolaņāks. Bjorkstrands. 2 minūtes dārziņā. Mēģināja dārziņš palīdzēt. Mazliet pārcentās. Nu, iet Smolaņāks. Ud. Atvienies Bjorkstrēds un 2-2 rezultāts un par laimu rezultāts tajā brīdī nemainījās, bet jāspēlē mazākumā ties. Veiksmīgi spēlējam vismaz pirmās mazākuma sekundes, nu šeit precīzi nospēlē Gemājos. Balinskis tāl piespēja Džeriņam. Džeriņš vienkārši raida ripu zonā. Skorcaus aptur par lē, ripu gan nesaglabājam, bet galvenais mazākumā nav iemest, galvenais mazākumā ir neielaist. Un tas pagaidām izdodās itin labi, izdodās pietiekami daudz dabūt ripu ārpus zonas. Nu šeit gan Brulē netraucēts metiens, bet pietiekami vienkārši priekš Treķaka. Vajadzētu tomēr savākt ripu un Gimājos to arī izdara Gisbers. 40 sekundes mazākumā Brulē vēlreiz tiek viens pret Treķaku un šoreiz jau krietni bīstamāk. Gisbers. Gimājos nosadz zonu, bet ripa nonāk pie Balinska. Balinskis raida to vienkārši pāri visām zonām, lai ir iespēja nomainīties. Smoleņāks un diemžēl 2-3 Patriks Bjorkstrands. Jau bijām pilnā sastāvā, jau bija atgriezies Laurs Dārziņš, bet šo izrāvienu neapturam. Linus Svidals iemetienā. Nu, smaga pagaidām spēle, nereiz neesam bijuši vadībā, toties divreiz jau esam atspēlējušies un tagad to būs jāizdara jau trešo reizi. Laurs Dārziņš daļēja vainu viņam pie ielaistiem vārtiem, ņemot vairāk viņam pārkāpums un savu vainu viņš izpērka ar pirmajiem sezonas vārtiem. Lūk, atkārtojums aiziet, Lauris apspēlē un 3-3. Tie nav mītinens. Trešo reizi Rīgas Dinamo šajā mačā ir atspēlējusies, nu, ja šī būtu reāla dzīve, psiholoģiskais pārsvars noteikti būtu Rīgai. Ņemot vērā, kad pretinieks it kā izvirzās vadībā, bet savu vadību neprot noturēt. Gimājos labi, aptur Perkoviču Dzierkals, Sotnieks, vai izdosies? Neizdodās.
Kādreiz Gimājaus Kospors spēka paņēmienu, bet arī pa Larkinam. Katič, Džiljātī, vēlreiz Gimājaus mēģina veikt spēku paņēmienu, neizdodas un šeit jau pa visiem apsaram tomēr ripu. Un rezultāts saglabājas 3-3. Batņa. Apstājies iemetienām. Uzvaram. Nu, šodien par iemetieniem sūdzēties nevajadzētu. Izdodas tas izcīnīt Paulovs. Atspēlē Batņam. Labs mētiens, bet precīzs Kristofers Holts. Lumačs. Jamtīns. Balinskis netiek klāt Jamtīnam. Mamčičs un Treķaks piespiež ripu. Andriss Džeriņš iemetienā. Džeriņš zaudē Brulēgi, izbers, nobluķē Džeriņš, Hedbergs. Saka arī Sārinets garām vārtiem, noaidzētu iegūt rīpiņu. Bērziņš pārtvāra, atspēlē Razgalam, Razgals uzsara piespēlu mēģina izrauties. Nu, īsti neizdodās, aiziet aizvārtē. Iepriekšējā mačā šādā veidā izdevās gūt ļoti skaists vārts, noaidzētu Bērziņš. Uzmetiens atvēra Holts. Bērziņš bloķēts, viņa metiens Džeriņš. Atmuguriski, bet vārtu gumu nav. Vēl 5 minūtes šajā trešdaļā Džeriņš pietur ripu. Un aizturētais sots. Spēlēsim vēlreiz vairākumā. Adams Dojčs par bloķēšanu noraidīts. Redzam arī pārkāpumu brīdi pret Frenku Razgalu un pirmo vairākumu ļoti ātri izmantojām, diemžēl. Atšķirībā no pirmā vairākuma neizdodas izcīnīt iemetienu, līdz ar to tik ātri noteikti neizmantosim. Nu, cerams, ka vispār izmantosim. Jamtīns labi spēlē mūsu zonā un Maiks Glumačs. Diemžēl Rīgai priekš Rīgas diemžēl. Maiks Glumačs gūst vārtu spēlējot skaitliskajā mazākumā. Mitinens uz Klārku. Klārks pazaudē ripu. Larkins. Nu šeit vajadzētu kaut kā pamainīt spēles gaitu, atkal jau esam iedzinējos, turklāt šoreiz iedzinējos nonācām spēlējot vairākumā. Nu, tas ir pagalam nepatīkami, nu es tikai minūtu palikusi vairākumā, nu vajadzētu vismaz šī paša vairākuma laikā izlīdzināt rezultātu. Nu, tālu no tā nebija Kevins Klārks, šeit Klārks zaudē ripu, taču to uzreiz iegūst Mītinēns, 4-4. Un Nikins varbūt pretinieku hokejists, nākot nost. Bet tajā pat laikā Medvišķakam nevajadzētu pārāk bēdāties, ņemot vairāk, ka jā, viņi ielaida vairākumā, bet viņi arī iemeta, līdz ar to viņi nav iedzinējos. Vienkārši kārtējo reizi ir neizšķirts. Viņi var psihot par to, ko viņi neprot noturēt pārsvaru. Jā, jau 4. reizi Rīga šodien izlīdzina, sākusies 2. trešdaļas pēdējā minūte. Un 2 minūtes jau Rīgai. Aizturētais sots, jāmēģina iegūt ripu. Boldačs, Balinskis bloķēs. Nē, nebloķēs, jau es nebūs mētiena. Un kā redzam, 15-14 ļoti maz mētiena, bet ļoti daudz vārtu. 25-9 spēku paņēmienos, 17-8 iemetienos. Un esam izmantojuši abus vairākumus, ka man mūsu pretinieki vēl nav spējuši izmantot lieko vīru. Tagad viņam ir 2 minūtes, lai to izdarītu. Un šeit tū šai iespējai. Tū izmantošanai bija Zagreba, Batņa, precīzi Holts. Labs spēku paņemiet Zanetī, vēlreiz Holts. Nu, redzam Bjorkstranda vārtu gūmu. Tas viņa komandē bija otrais. Nē, tas viņa komandē bija trešais. Otrais bija tas, kurā mazliet kļūdījās Balinskis un šeit varējām ielaist. Precīzi nospēlē Maksims Treķaks. Mārtiņš Dzierkals raujās mazākumā, aptur viņu ar spēku paņēmienu. Sakaris Sārinens, Džiljātī. Nav neviena, kas palīdz Treķakam. Nu šeit Balinskis nospēlē ļoti veiksmīgi. Dzierkals it kā paprasingo, it kā taisījās veikt spēku paņēmienu, bet tomēr aizslīd savā aizsardības zonā Sārinens. Neizdod Sārinenam gūt vārtus, Treķeks arī jau bija ārā no vārtiem, līdz ar to, ja trāpītu vārtu rāmī, visticamāk kārtējo reizi vadībā šajā mačā būtu Zagrebieši, Džiljātī garām vārtiem un ir izturēts mazākums. Džeriņš tālu piespēlu Skorcovam, kas iznāca no noraidīto soliņu, uzmetiens un precīzs ir Kris Holts. Redzam tieši Holts statistiku.
iespējas viņš vienu maču nospēlēt sausā. Šajā mačā ne tūlu viņam nav sausais mačs. Majonē! Holts! Nu, ne Majonim, ne Dārziņam šoreiz neizdodas pārspēt Holt, lai arī abi divi viņi to pareizai jau ir izdarījuši šajā spēlē. Iespējams, ja mums beidzot izdotos izvirzīties vadībā, ar to arī izdotos uzvarēt spēli. Miķels Redlis piespēlē Laurim Dārziņam. Lārkins pārtur piespēl Perkovičs. Majonim neizdodas viņu līdz galam apturēt. Tagad Zanetī to spēja izdarīt, bet pārmetiens. Un Dārziņam divas minūtes. 20 minūtes par bloķēšanu un nāksies paspēlēt vēlreiz mazākumā. Treķaks. Ļoti neveiksmīgi nospēlē Treķaks un otrie vārti Patrikam Bjorkstrandam. Nu, šajā epizodē es Dārziņu nevainotu, jo, protams, viņš radīja mums mazākumu, bet šādas vārds ar kļūdas pretiniekam ir jāizmanto pat tad, ja pretinieks ir mazākumā, jo piespēle. Esot izgājušam no vārtiem tieši uz nūjas pretinieku uzbrucējiem. Tas ir jāizmanto, bet Mārtiņš Dzierkals momentā izlīdzina rezultātu, tam kļūstot 5-5. Jau piekto reizi šajā mačā atspēlējamies Glumačs. Maksims Treķaks spēlē precīzi Gimājaus, Matijas Mītinēns raujās uz priekšu. Ļoti skaisti nospēlē Mītinēns, nu šeit varējām izvirzīties beidzot šajā mačā kaut reizi vadībā un Jamtīns jau viens pret Treķaku un pa visiem, nu Treķakam neizdevās piespiest, nāca palīgās sotnieks, šeit redzam citu Treķaka darbību un 10-50 jau spēlēs trešajā trešdaļā, 10-5-5. Perkovičs. Labi spēlē Skorcovs ar baķņu, metiens diemžēl garām vārtiem. Mamčičs aptur Zanoski, bet nav kas savāc rīpu. Perkovičs un Maksims Treķaks spēlē precīzi baķņa. Baķņas metienu piespiež Holts. Vēl 7 minūtes pamatlaikā. Gribētos teikt uzvarēt var jebkurš. Izcīnīja ciemdienas sotnieks, bloķēs Džeriņš. Morisons jau ar Smolņāku uzsāks Medvišķaku uzbrukumu. Sotniekam neizdodas apturēt Smolņāku un Gimājaus ar Treķaku spēja apturēt pretinieku ofensīvu un neļaut tiem kārtējo reizi izvirzīties vadībā, bet šeit neesam tuvu, lai mēs gūtu vārtus. Tagad jau atkal Smolņāks iet pa malu. Un precīzi Treķaks un sotnieks. Mēģinās Džeriņš ievadīt mūsu pretuzbrukumu, tas arī izdodās. Nesako piespēlu Razgalam un šeit vai nu kājsargs vai vārtu staps. Atkārtojumā gan redzam, kā vārtus gūst Matthew Majone, kas tajā brīdī bija izlīdzinājums 2-2. Linus Svidals šoreiz zaudē Žilbēram Brulē. Majone, tikko redzējām, kā viņš gūst savus pagadām vienīgos vārtus šajā mačā, lai arī Majone noteikti ir viens no tiem, ko varētu uzslavēt šajā spēlē. Daudz labu momentu, daudz labu darbību arī aizsardzībā. Tur Ripa Majone, bet šeit neveiksmīgi, neveiksmīgi. Un kā izrādās, Ripa ir trāpījusi pretiniekam. Kāpēc diemetiens mūsu zonā jau bija pārmetiens? Tas gan ir jocīgi. Un 2 minūtes 15 sekundes pirms pamatlaika beigām Maiks Glumačs izvirza vadībā. 6. reizi jau šajā spēlē savu komandu un 6-5. Aizmugurē Dzierkals. Un nav daudz laika rīdziniekiem, lai izglābtos un lai neturpinātu tradīciju, ka spēlējam vienu uzvaru, viens zaudējums. Miķels Redlichs. Miķelis. Netiek uzmest Lārkīns aptur viņu Majone pārtur pēdējā minūte pamatlaikā. Pēdējā pamatlaika minūte Matthew Majone uz mirkli pazaudrību, bet uzreiz atgūst un neizšķirts otrie vārti Matthew Majonem. Apgriežās ap savās un pārspēja Kristoferu Holtu vairs tikai 46 sekundes pamatlaikā. Brulē! Apturam Brulē ar spēku paņēmienu, bet kaut kā viņam izdodas atgūt ripu. Tagad pie Mančiča. Skorcovs. Mamčičs. Vēlreiz Skorcovs. Šoreiz jau Brulē.
Balinskis paliek vienīgais aizsardzībā, mēģinam bloķēt, Treķeks ar ripu piespēlu Mamčičam, kurš to neuztver. Sārinēns Hedbergs un mums ir tikai 25 sekundes, lai glābtu šo spēli. Tikai 25 sekundes. Nu, šeit ir obligāti jāizcīna iemetiens. Iemetiens neizcīnīts. Ar Kālaus un Iļa ar Kālaus. 21 sekunde. Sotnieks. Gimā jau zaudē ripu Zanoski un 6 pret 9. Rīgas Dinamo turpinās uzvarēt tikai katru, pareizāk sakot, katru otro spēli zaudēt. Vēl 8 sekundes Zirkalam hat-triks, bet es domāju, ka viņam ir maz prieka par šo hat-triku. Daniels Bērziņš raujās uzbrukumā, zaudē arī pa Boldečam un diemžēl nāksies pretnieks apsveikt ar uzvaru. 7 pret 9 piekāpjamies viesos Zagrebas Medviščakam un piedzīvojam trešo zaudējumu šajā sezonā. Ja man jāpasaka mača labāko spēlētāju, statistiski droši vien Mārtiņš Dzierkals, bet visticamāk tās būs vai nu Bjorkstrands, vai kāds cits no pretnieku uzbrucējiem. Nē, tomēr Mārtiņš Dzierkals, nu jā, statistiski viņš bija labākais, bet es varu sadarēt, ka prieka viņam nav. Ar to arī no jums atrados, dargie skatītāji.